Nu, tā kā šis ir laiks, kad vajag to humoru, nu, laikam pastāstīšu par vistām. Nu, mums dzimtā mīlestība uz putniem un uz vistām ir ļoti sen, jo manam onkulim Anglijā jau sen bija 300 vists, viņam tas bija ģimenes rūpās, ar ko piepelnīties, bet Kārlītim vistu mīlestība bija arī tad, kad viņš mācījās tagadajā pirmā ģimnāzijā, un tāds gabaliņš jānāk ar kājām, un kurā mājā vistiņas, tur Kārlīts apstājās. Nu, viņš priekšē no skolas nāca mājās 3 stundas, ja viņam patīk. Man ar, un manai meitai un mazmeitai arī. Nu, un bijuši tādi, gods kam gods, kārtīgas gaļas vista ar copainām kājām nodzīvoja 9 gadu. Protams, ka viņi nedēja. Mūsu mājās, un pat laukos pie mani vecētēvi, kas bija tēvtēvs, vistiņas dzīvoja, nu, cik ilgi dzīvoja. Vai nu, nu, viņiem vanaks aiznes, nu, mums ir tīklus virs voljeru. Vista arī var būt ļoti gudrs mājdzīvnieks. Nu, tā mums bija, kad palikām bez gailīša. Vienlaik gailīša vietā bija pāvs. Viņš ļoti, nu labi, viņš nemin vists, bet viņš mācēja ganīt. Nu, vīrieši vajag klāt. Visām sīvietēm vajag vīriet blakām. Vai ne? Nu, un tagad pāvs aizgāja. Nu, to gailīt mēs nospriedām. Bija kuldīgā rudenī gada tirgs, un mēs ieraugam, nu, skaisti, šķirms, gaidi, lieli. Nu, viņi tic, mums ir kastīt, mēs var ielikt. Un tik trak dārga arī nebija. Bet es mazmētai teicu, bet zini, šitie te milzeņi priekš mūsu vistiņām, vistiņām sāpēs muguriņas. Bērnam asaras acīs. Nu, pagāja pāris nedēļas, es to bēdu stāstu, un tad man viena kundze no augās puses saka, bet man kūti ir 8 gailīšas, un 7 ir paredzēti buļonam. Es jau to vienu varētu atvest. Nu, taisni šķirnes gailīši. Nu, tai vakarā viņa saka, nu, es taču nelikšu grozā, nespundēšu to gailu, kad rīt no rīta braukšu. Es tā noteicu, tai kūtī taiso durvis ciet. Nu, tad tā. Tas, kas rīt no rīta pirmais būs pie durvīm, tas brauks uz Ventspili. Nu, tad šis it kā mazākais, nemaz jau tik maziņš nebija, bet salīdzinot ar citiem buļjoniem, jā, nokļuv šeit. Nu, šobrīd viņam ir 3 gadi. No rīta, kad iziet laukā, viņš ir, no labi, mums tās visnīs paliek, kad ir mazāk, jo no vecuma nomest. Tad rudenī kāds tā kā uzdāvina kāds pāris, un ir vajag daudz. Jo tad nezinu, kur olas liks. Viņš no rīta jau ir izskaitījis, kur savu darbu viņu izdarīs. Un viņš pilnīgi skaita, viņš visi, viena nav nomīta. Kā skrien, tā izdara savu darbu. Nu, bija tāda, kurai nepatika, nu, tāpēc viņa tagad ir mīsaulē. Nu, veca, zinu, ka nav vēc mīt, cāļi jau nebūs tik un tā. Nu, paldies Dievam, arī vecām sievietēm bērni nedzimst. Un tad jautājums, kas ir vecs? Man nav bija teicis, ka vecs ir tas, kas smird. Un tas attiecās gan uz dzīvniekiem, gan uz cilvēkiem. Bet tā smirdoņa šobrīd var nākt arī no mūsu domām. Un man jau izskatās, ka mums cilvēkiem ir ļoti jāmācās no dzīvniekiem. Jo šodien tā bļaušana par tiesībām. Ja katru skudriņu pūznī bļaut par tiesībām, tad zemes virsū vairs nebūtu neviens skudrs un neviens skudra pūžņa. Diez vai mēs cilvēku varētu dzīvot arī bez skudrām? Es domāju, ka nē, tāpat kā bez bitēm. Mīļie cilvēki, jaunie likumi ir tie paši sen aizmirsti vecie un viss balstās uz savstarpēju cieņu. Mēs cienam dabu, cien mūsu. Šobrīd mēs izmantojam dabu. Nu, un tā daba tad mums parāda savu spēku. Un rāda jau arī. Visos stūros mostās vulkāni. Vētras. Tas, ka mums ir palaimējies, mums nav. Nu, gan saka vētra, bet Ventspilnieks zina, ka tas ir tikai vējš, kas pūš. Nu, Liepājā dzimst vējš un Ventspilī pūš. Šeit Jūrmalā viss ir tā labs. Mēs esam sūrāki. Tāpēc, ka pūš.
Bet tad, kad pūš, mums arī ir taisnas muguras un galvas augšs. Vai ne? Nelieciet savus plecus. Jo tikko mēs saliecamies, būs kāds, kas uzkāps uz pleciem un nospoļies mūs vēl zemāk. Nevajag. Ar lielāko daļu no jums visi kārtībā. Pārējiem ir laiks mainīties. Nu tad uz priekšu. Vēl jau nav par vēlu. Neuztrauksimies, nedusmosimies par tiem, kas tur rakstās. Nu nevajag. Tas, kad tā vīrišķā enerģija šobrīd ir tik ļoti apmulsus un vai es nejēdzu, ko runā un dara, mums beigām tā ir. Nebūs karu. Nesenāks. Jo ļoti daudz gadus visos stūros mēģina karu kurināt. Nesenāks. Par šīm lietām Dievam ir teikšana. Un lai mēs dzīvotu tālāk, pasaulē ir jābūt līdzsvaram. Un nebūs te nekāda mērīšanās ar krāniņiem. Tikai un vienīgi mīlestības laikmets. Un paldies Dievam. Tā jaunā enerģija jau ir klāt. Un pa vecam nekas vairs nesanāks. Bet mācīsimies gan no tām vistām un gan no tām skudriņām. Un nav svarīgi, cik liels ir smadzenes galvenais, cik smadzenes ir kroku. Padomāsim, lai mums to kroku ir vairāk. Atāk!